Esiet sveicināti raidījumā 3/4. Mani sauc Toms, un šodien raidījumā viesojāmies biedrībā vecāki kopā. Būs arī, protams, stāsts, taču tagad sāksim ar ziņām. No 14. aprīļa Apeironā savu darbu uzsāka inteliģences skola. Turpmāk visa gada garumā, divas reizes mēnesī, Apeironā tiks rīkotas lekcijas un diskusijas, kas attīsta personību un liek pārdomāt un izvērtēt savu rīcību. Diskusijas dos apmeklētājiem zināšanu un prasmju kopumu pamatu, kuras nesniedz akadēmiskā izglītība, taču ir vitāls personības izaugsmē un kuras dod zināšanas par mākslu, kultūru, etiķeti, uzvedības kultūru, pašattīstību un citām katra cilvēka dzīvē būtiskām nozarēm. Inteliģences skola uzsāka savu darbību 14. aprīlī Apeirona telpās, un turpmāk notiks divas reizes mēnesī, tā kā ja šis pasākums ir jums, tad sekojiet kārtējai informācijai. No 18. līdz 20. aprīlim invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons pārstāvis dodas uz Spānijas pilsētu Taragonu, kur notiks projekta Cilvēku ar invaliditāti integrācija caur mācīšanos rezultātu izplatīšanas konference. Projekta laikā tika izveidota invaliditātes ētikas etiķete, kura ietver informāciju, kā komunicēt ar cilvēkiem, kuriem ir invaliditāte. It kā pašsaprotama lieta, vai ne? Bet izrādās, ka šāda informācija nav koncentrētā veidā. Tas būtībā ir metodisks materiāls, lai varētu mācīt citus cilvēkus, kā komunicēt ar cilvēkiem, kuriem ir invaliditāte. Tika apkopot arī labās prakses, piemēram, par cilvēkiem ar invaliditāti iekļaušanu darba tirgu un treniņu kursi cilvēkiem ar invaliditāti, kuri vēlas uzsākt uzņēmējdarbību. Te ir izdarīts ļoti labs darbs, un mēs ļoti lepojamies, ka tieši cilvēki no Latvijas, no Apeirona, dodas prezentēt šo sasniegumu saviem Eiropas kolēģiem. Ir tāda mācība iestāde International School of Latvia, kas īstenībā ir ļoti labs paraugs, kā vajadzētu notikt iekļaujošajai izglītībai. Citiem vārdiem sakot, skola visiem. Šis stāsts var kalpot kā labs piemērs un ideja citām skolām. International School of Latvia saviem skolniekiem rīko dažādas lekciju kursus, kuros bērni var iepazīties ar dažādām tēmām. Un viena no tām bija arī par tēmu cilvēki ar invaliditāti. Par cilvēku ar invaliditāti iekļaušanu sabiedrībā, par to, cik mēs esam tomēr dažādi, bet dzīvojam visi tepat blakus. Un kas, manuprāt, ir forši, bērni pēc šīs lekcijas izveidoja arī uzlīmītes, kurās ir attēlotas svari, un vienā pusē līdzīgās pozīcijās stāv cilvēciņš bez ratiņkrēsla, un otrā pusē ir cilvēciņš ratiņkrēslā. Man ir patiesas prieks redzēt cilvēkus, kuri apvienojas un darbojas kāda kopīga mērķa vārdā. Mēs viesojāmies biedrībā vecāki kopā. Enerģiski un ambiciozi. Lieliska attieksme. Mūsu biedrība apvieno Ikšķilis, Ogres, Lielvārdes un Ķeguma novada ģimenes, kurās ir bērni ar īpašām vajadzībām. Mēs dažas mammas sapratām, ka nav īsti, ko mūsu bērniem brīvlaikos darīt, jo patiesībā arī parastiem bērniem nav ko darīt brīvlaikos. Un tad es piezvanīju meninai mammai un saku, klausies, nu, ko daram, kaut ko vajag darīt, tā kā, nu, kaut kas jādomā ir uz priekšu. Un daudz nebija jāsaka, mēs sanācām kopā trīs mammas, no sākuma mēs bijām divas mammas, un nolēmām, ka jāveido ir biedrība. Un tad mēs apzinājām nu, tās ģimenes, kuras mēs varējām tajā brīdī apzināt, un sasaucām pirmo tā kā, savu valdes sēdi. Un īstenībā bija diezgan labs apmaksts, nu, diezgan kuplā skaitā mēs sanācām, un tā mēs nodibinājām savu biedrību ar domu, ka mēs varbūt varētu kā vecāki kaut ko mainīt un darīt savu bērnu labā. Biedrības sākotnējais mērķis bija izveidot vietu, kur varētu satikties vecāki, kuriem ir īpašie bērni, jo, kā izrādās, sabiedrība šos bērnus vēl nav gatava īsti pieņemt. To ar savu bērnu nevar aiziet uz kopīgo, nu, konkrēti ar manu bērnu un arī citām mamām, kurām ir tie tiešām tādi bērni ar smagākiem traucējumiem, ar smagāku autismu, nevis ar vieglām autismu iezīmēm. Mēs nevaram aiziet publiskos mierīgi pasākumos un tajos vienkārši visos piedalīties. Sabiedrība lielākā daļa tomēr nezin, kas ir bērni ar autismu un varbūt kā viņi var reaģēt. Un līdz ar to tu it kā mēģini sevi pasargāt un meklēt to maksimāli tādu vidi, kas ir droša te un droša tavam bērnam, lai nebūtu nekādu izaicinājumu apkārt. Un tāpēc mēs ļoti gribējām izveidot
nu, vietu, kur var atnākt tieši mūsējie un kur mums mamām nav jāuztraucās, nu, ka kāds tagad kaut ko padomās, kāds tagad kaut ko pateiks. Manuprāt, aizspriedumi pastāv tieši nezināšanas dēļ, tāpēc man ir liels prieks, ka biedrība nodarbojas arī ar sabiedrības informēšanu, un paskatoties atpakaļ, progress ir redzams. Biedrības nākotnes mērķi ir veidot skolu bērniem ar invaliditāti, taču, manuprāt, svarīgākais, ko jau biedrība vecāki kopā dara no pirmās dienas, ir atbalsts. Protams, ne tikai tiem bērniem veidot vidi, bet lai tiem mamām, un ne tikai mamām, ģimenes locekļiem vai arī cilvēkiem, kas ir ikdienā kopā ar šiem bērniem, lai viņi var atnākt un lai mēs kopā varam parunāt un pateikt, un kas katram ir tas sāpīgākais tajā brīdī, jo, piemēram, īpaši tad, kad atnāk tikko galīgi jauna māma, kurai pēkšņi ir pateikta diagnoze bērnam 4 gados autisms, viņi ir šokā, un patiesībā neviens jau valstī neuztraucās par to, kādā šokā viņi tajā brīdī ir nonākusi, un viņi sēž, un viņi jau nesaprot, ko darīt viņai tas vārds autisms, pēkšņi ir kaut kāds svešvārds, ko viņi vispār nesaprot, ko ar viņu iesākt. Redz kā, galvenais ir rīkoties un entuziasms par ideju. Mēs novēlam biedrībai vecāku kopā veiksmi un izdošanos. Šoreiz stāsts būs par sportu, par vienu no Renes sporta veidiem, kas pēdējās sezonās Latvijā ir palicis ļoti populārs. Es runāju par bobsleju, par ļoti tehniski sarežģītu un izaicinošu sporta veidu. Un viens no tā paveidiem ir parabobslejs. Mēs devāmies ciemos pie Artūra uz Valku, kur viņš gan dzīvo, gan trenējās, un viņš mums pastāstīja, kā viņam klājas. Savukārt es Toms atvados un skatieties raidījumu 3.4. katru ceturtdienu pulksteni 18.15. kanālā RTV uz tikšanos. Man sauc Artūrs Klots, es esmu no Valkas. Jā, es no bērnības dzīvoju Valkā. Forša pilsēta, mierīgi, klusi, nav tik traki kā lielās pilsētās. Varam aizmalt kaut kur. Man pirmais sports bija, man draugs Raits ir. Un tad viņu vecās mūs visu laiku ņēma, visur mēs braukājāmies ar rituņiem. Tad braucām peldēties, braucām uz jūru un pa vasaru. A pa ziemu mēs braucām slēpots un slidojām tepat uz dīķa. Mēs nokritu no 3. stāva uz 2. stāva. Vecā tērauta skolā. Spēlējām pasaipas 12. Naktī. Un tad tur tā gadījās. Nu jā, no sākuma bija tā bišku, škrobi bija, kad nevaru vairs kājas pakasināt un tā grūti, bet pēc tam jau pierodu un galvenais jau darīt kaut ko, negulēt gultā. Es aizbraucu uz Vaivariem un tad es atbraucu atpakaļ uz māju, pabeidzu 9. klasi un tad mana draugu mamma, kas ir sociālais darbinieks, man pateica, ka ir tāda skola Jūrmalā, Siva, un tad es aizbraucu mācīties uz Sivu. Un tur bija Vita Kotāne, ar kuru es sāku nodarboties ar ratiņu basketbolu. Un pēc tam atnāca Vitas dēls, Kristaps Kotāns. Un tad es ar viņu nodarbojos ar ratiņu basketbolu. Un pēc tam viņš piedāvāja, ka varētu aizbraukt pamēģināt par bobsleju. Un tad pirmo reizi mēs aizbraucām uz Īglas un izmēģinājām, un tas sporta veids tā kā iepatikās, un tad mēs sākām nodarboties ar viņu. Šitā ir no pasaules čempionāta, tā ir pa trešo vietu. Amerikā, Park City'jā. Man tagad 24. Šobrīd pasaules kausa posmā otrā vieta St. Mauricā un pasaules čempionātā trešā vieta Park City'jā, Amerikā. Nē, tas ir tā kā bobs, viņš ir gandrīz tā kā divnieks, varbūt bišku mazāks, pa pāris centimetriem.
Te mans mazais kalniņš, pa kuru jābrauc augšā lejā. Nu, lejā jau vienkārši augšā bišķi grūtāk. Nu, sākumā bija bišķi grūtāk, pēc tam jau te pierod. Treniņš ir. Var uzbraukt augšā. Un tad forši var atbraukt, pamētāt spinningu. Nu, tagad jau ir baigais ūdens līmenis. Reku var teikt, mēs jau to reku esam Igaunijā. Jā, jau Igaunijā esam. Un te iet viņš, es nezinu, cik kilometrs. Te var tā braukt, trenēties. Te sanāk, es nezinu, cik, es domāju, nu, vairāk nekā kilometrs, man liekas, sanāk aplis, ja izbraukt visu. Nu, šitā bilde te ir Raitis. Šitais ir Aksels, un tad es rekurēju. Šitais mēs bijām ar ugunsdzēsējiem. Es nodarbojos ar ugunsdzēsēju sportu. Un tad mēs braucām uz sacensībām un darījām visu kaut ko. Labi gāja. Tas bija ļoti sen atpakaļ. Nu, es neesmu bijis. Āfrikā vēl neesmu bijis. Tā, Eiropā gandrīz visur esmu bijis. Un Krievijā arī esmu bijis. Baltkrievijā. Kanādā biju, Amerikā biju. Nu, tā, daudz, kur esmu bijis. Un Latvija labāk? Nu, jā, tā jau māja ir. Nu, tev jau vienmēr kaut kur tu aizbrauc prom, tev tik un tā gribas braukt uz māju. Velk jau atpakaļ. Duģiem pagaidām pa māju, un kad būs tagad siltāks laiks paliks, tad braukšu uz stadionu trenēties. Galvenais mērķis man pašam ir tikt uz Ziemas olimpiskajām spēlēm. Tas ir, es nezinu, man liekas, tas ir katra sportista mērķis. Nu, mēs ceram, ka mēs tiksim uz 2022. Šitais ir Sant Moricā. Tas ir Horšūns virāža. Nē, es pabeidzu elektrotehniķi, elektromontētājs. Tas ir divgadīgais. Un tad sanāca tā kā tā ir tā aroda izglītība, man liekas, es īsti nezinu. Jā, var kaut ko darīt, bet nu, Valkā, man liekas, nav tādas baigās lielās iespējas. Man vairāk patīk ar datoriem kaut ko darīt, un tad es domāju, ja tur nesanāks ar to sportu, tad iešu, izmācīšos vēl kaut ko uz datoriem. Un tad darīšu kaut ko ar datoriem. Ne, iemācīties kaut kādu to programēšanas valodu, kas ir, un tad tur kaut kādas programmiņas rakstīt priekš datoru, kaut ko tādu darīt. Tā kā kluba nav. Viss sāc tā kā, ko reizi paēst tur padarīt. Tā viss parasti džokerīs ir. Jā, tur mums džokers ir vienīgā iestāde, kur tur... Ja vakarā pa nakti nav ko darīt, var aizmūkt uz džokeru, pastīties. Tur viss savācās ir. Tucē. Tāpat bija, kad es staigāju, tāpat nav nekas baigi mainies. Vienīgi es izskatu, nevajag padoties un jāturpina kaut kā dzīvot uz priekšu.